16. augustā eksploatācijā nodeva Liepājas speciālās ekonomiskās zonas kapitāla sabiedrības Danstor Beramkrau terminālu kuļu iekraušanas iekārtu. Tas ir moderns konvejers, kas ļaus divas reizes palielināt Beramkrau pārkraušanas jaudu un samazinās putekļu daudzumu. Kuģi iekraušanas iekārta ir daļa no Danstor Beramkrau termināla otrās kārtas būvniecības, kuras ietvaros izbūvēja arī jaunu plašu noliktavu. Kopējās termināla otrās kārtas būvniecības izmaksas ir aptuveni 10 miljoni eiro. Iekārta atļauj mums divkāršot iekraušanas jaudas, un pat cik konvejeri ir pilnībā slēgti, tad arī gaisā netiek putekļu un arī, protams, daudz efektīvāk kraušana ir mazāk nobirumu. Tas, protams, ir ļoti svarīgi. Cik tad ir, teiksim, cik vienā stundā tad šo jauno iekārtu var iekraut graudu? Var atklāt. kā es teicu, divkāršojās, līdz pat 1000 tonnām stundā. Kuģu iekraušanas iekārtas montāžas darbus un pamata būvniecību veica būvfirma UPTK, kuriem tas bija liels izaicinājums. Konvejers ražots Dānijā, bet pati iekraušanas ierīce Beļģijā. Acis baidās, rokas dara. Ja, tieši par šo iekārtu šuplauderi man jāatzīmē noteikti mans vecākais dēls, kurš uzņēmās to visu. Jo bija tāds brīdis, ja, kad domājām, vai mēģināt kaut ko jaunu vai nemēģināt. Bet, kā redzam, tas viss izdevās. Šodien var pārliecināties, ka šī sistēma darbojas, labi darbojas un kraujam pašu lielāko kuģi. No paša būvniecības viedokļa, kas saistās ar konvejeri, tie ir pamati, metāla konstrukcijas, kas ir karkas un apšūms. Tas tāds elementārs darbs, viegls, nesarežģīts. Bet ko es gribu atzīmēt, kad šīs iekārtas, konvejers pats, visi elevatori noliktavās un arī tas beļģi piegādātājs šiplauderis, to samontējuši ir mūsu firmas montētāji un sadarbībā ar Danstori jau trešo gadu mēs nodarbojamies ar šo iekārtu montāžu. Gan dāņu speciālisti, gan beļģi speciālisti ir novērtējuši mūsu montētāju darbu. Mēs esam saņēmuši arī pats certifikāts, ka mēs varētu tos darbus turpināt arī varbūt citās ostās. Beramkrau veido lielāko kravu grupu Liepājas ostā. Šāgad 7 mēnešos Beramkrau apjoms Liepājas ostā sasniedz 2,1 miljonu tonnu, kas ir par 51% vairāk nekā gadu iepriekš. Beramkrau apjoms lielā mērā ir atkarīgi no labības ražas, jo labība un labības produkti ir galvenais Beramkrau veids. Ostas kompānijas aktīvi gatavojas jaunajai graudaugu sezonai, kas nopietnāk sāksies septembrī. Danstor Beramkrau termināls šogad plāno sasniegt 1 miljonu tonnu apgrozījumu.